20. novembris. Ai, tramvajs jaunais brauc arī pie paisa. Tā, 20. novembris, Liepāja. Pirmais sniega mašīna Valter. Svaigi, nosnigusi. Tam līdzīgi. Tā, tikai redziet. Praškai arī ir, redziet, bomba. Ko tas ir? Nu, redziet, ir izsniegs. Un man gribēju, šis vītols, es ir vēl, ko lasīju, eko, salvētis augšā, pēc kursteņi. Super, pagaidu, es to pat tā kā nebūtu filmēt, nebūtu ieraudzīt. Tā. Ā. Salvētis pie skursteņi, super. Tā. Šis vītols. Tikai magās, ka pirms pāris vidām sāk dzeltēt un lapskrīst. Nu, pirms trijām, četrām dienām. Viņš bija zaļš, viss labs, no katrušā visiem kokiem sen jau. Un vītols šis ļoti, ļoti ilgi zaļš bija. Tā, sniegs.